Es Bruno Bārs, esmu dzimis 1935. gada 12. augustā Rīgā. 1966. gadā absolvēju PSRS iekšlietu ministrijas augstskolu tiesību zinību fakultāti un ieguvu juristu diplomu. Valsts kontrolē strādāju. Atjaunotās Latvijas laikā, sākot no 1992. gada, notika, var teikt, smagākais noziegums ekonomikas sfērā. Tika Latvijas kuģniecības 90 kuģi pakāpeniski tika nodoti ārzonā, vai kā jau sauc, offshore zonā. Latvijas valsts, atjaunotā Latvijas valsts neko no šīs nodošanas offshore zonā neieguva, bet cieta vienīgi zaudējums. Bilances vērtība uz 1990. gada 1. janvāra šo 90 kuģu bilances vērtība bija pārreikinot amerikāņu dolāros 1 miljārds 200 miljonu amerikāņu dolāru. Šis nodarījums ir kvalificējams pēc tagadējā krimināllikuma 179. panta 3. daļas. Tas ir valsts īpašuma izšķērdēšana. Latvijas kuģniecība vēl padomju laikos bija lielākais uzņēmums, kurš Latvijas Republikai toreiz pelnīja valūtu. Vai tagad, ka viņi jau 15 gadi, tūlīt būs, ka viņi jau pēdējie ir nodoti tādā offshore zonā, un viņi arī tāpat tagad pelna naudu tām offshore firmām. Kā varētu dabūt, atgūt to milzīgo peļņu, ko viņi ir ieguvuši par kravu pārvadājumiem šajos gados? Vai būtu iespējama nacionalizācija? Bet ja nacionalizācija, tad viņi atnāktu un, kā teikt, vai arī būtu iespēja, teiksim, kaut kādā starptautiskā tiesvedības kārtībā atgūt vai pieprasīt no viņiem piedzīt no tām offshore firmām to iegūto peļņu vai daļu peļņas vai kā citādi. Jo Latvijas valstī tas būtu tagad sevišķi šajā stāvoklī būtu ļoti liels atbalsts, ka mums vēl tagad iet runa par to Latvijas valsts bankrotu, par kādu draudu, kā teikt, arī ārzemēs. Tas būtu, kā teikt, tagad runājām par 500 miljoniem. Kā tos 500 miljonus atgūt, tad jau, nu, cik jau kādu pusgadu no vietas par tiem 500 miljoniem mēs zinām visi. Bet tur būtu, nu, es tā aptuveni saku, nu, vismaz 10 reizes 500 miljoni būtu, ko Latvijas kuģniecības kuģi ir nopelnījuši ar kravu pārvadājumiem tām offshore firmām. Varbūt tomēr padomāt par nacionalizāciju. Varbūt Saeimai steidzīgi ir jāpaņem likums par nacionalizāciju. 1995. gada martā tika nodoti pēdējie trīs kuģi, un līdz ar to visu 90 kuģu nodot, nu, pēdējo, rēķinot pēc šiem trīs kuģiem, visu 90 kuģu nodošanas noilgums, krimināllietas ierosināšanas noilgums beidzās 2010. gada martā. Nu, es toreiz strādāju valsts kontrolē un man tika uzdots izvērtēt
šī noziedzīgā nodarījuma apstākļus, iemeslus un kāpēc tika pieļauta šo kuģu nodošana ārzonā. Kad sākās šo 90 kuģu nodošana offshore zonā, es strādāju valsts kontrolē, valsts kontrolieru amatā. Te gan ir jāpiebilst, ka toreiz valsts kontrols struktūra bija savādāk, ne tā kā tagad. Bija galvenais valsts kontrolieris Austris Kalniņš, un mēs bijām 20 vai vairāk valsts kontrolieri. Ar vārdu sakot, mūsu kompetencija ietilpa tas pats, kas tagad vēlāk Černajām un tagad Ingūnai Sudrabai, jo viņi ir tikai viena valsts kontrolieri. Tā galvenā valsts kontrolieri vairs nav. Tagad pārie, kā teikt, kas tolaik bija valsts kontrolieri ar plašām pilnvarām, tagad skaitās valsts kontrols, valsts revidenti. Tas, lai būtu skaidrs. Bet tālākā gaita pēc mana 1993. gada augustā uzrakstītā valsts kontroliera atzinumu, ka ir konstatēts noziedzīgs nodarījums, un šīs valsts kontrolas pārbaudes materiāli tika nodoti ģenerāla prokuratūrā Jānim Skrastiņam, ģenerāla prokuroram. Tālāk virzība netika veikta, un vārdu sakot, iestrēga šie materiāli, iestrēga, teiksim tā, birokrātiskā mašīnā. Vēlāk es centos, kā teikt, panākt, lai, kā likumā paredzēts, tikt uzsākts krimināla procesa, bet tas netika izdarīts. Tāpēc es griezos pie toreiz, es jau, jā, darbu valsts kontrolē, es beidzu 1995. gada augustā, un tolēk jau Saeimā bija ievēlēts Gundars Valdmanis, kādreizējās Latvijas līdz 1940. Gadam finanses ministra Alfrēda Valdmaņa dēls. Gundars Valdmanis izrādīja lielu interesi, tāpēc, ka prokuratūrā es nepanācu, kas viņa prokurorā bija likumīgi jādara. Un Gundars Valdmanis ieinteresēja šo lietu un ierosināja parlamentāro izmeklēšanu. Parlamentārās izmeklēšanas gaitā, kad arī visi mana valsts, kā valsts kontrolieru atzinums tika atzīts par pamatotu, bet balsojumā ar nelielu pārsvaru tomēr atteica to Gundara Valdmaņa parlamentārās izmeklēšanas rezultātus apstiprināt un dot likumā pareizīto virzību, tas ir uzsākt kriminālu procesu. Tālūk īsumā šis noziedzīgais nodarījums 1 miljārdu 200 miljonu dolāru vērtībā varēja notikt tikai tāpēc, ka, kā jau teicu, ģenerālprokurors Jānis Krasiņš likumā paredzēto virzību valsts kontrolieru Bruno Bāra manam atzinumam nedēļu vajadzīgo virzienu. Nereaģēja Latvijas kuģniecības padome. Padomes priekšsēdētājs Druvis Skulte, bijušais kādreiz komunistiskās partijas Cēsu rajona komitejas otrais sekretārs, un, kā zināms, otrais sekretārs atbild ideoloģijas jautājumos. Šis Druvis Skulte
bijušais komunistiskās partijas augstāvošs amatpersona, teiksim tā, vadīja kuģniecības padomi, kuras sastāvā bija Ivars Godmanis, Māris Gailis, un vēl vairāki Latvijas kuģniecības vadošie darbinieki. Pilns kuģniecības padomes sastāvs, tātad Drūvis Skulte, prieksēdētājs, Antons Ikaunieks, tālbraucēju kuģu kapteinis, Jāzeps Bernāns, Dainis Tunds, Laimons Strujevičs, Imants Kapsis, Aivars Murauskis, dažāda ranga kuģniecības aparāta vai jūrnieki, kas strādāja tieši uz kuģiem. Ivars Godmanis, Ivar Godmanis, tagad mēs zinām, viņš ir Briselē, toreiz viņš bija premjerministrs, viņa pirmā premjerēšanas laiks tas bija. Māris Gailis, mūsu, kā teikt, Magelāns, kas uz kuģa Milda apceļoja pasauli, ja? Vasilijs Meļņiks, Andris Pāvuls, arī tie kuģniecības darbinieki. Šeit viņi ir redzami. Pat Pēteris Avotiņš, kuģniecības priekšnieks, un Drūvis Skulte un pārējie, Ivars Godmanis, Māris Gailis, un pārējie, kas šeit ir redzami kuģniecības padomes priekšsēdētājs Drūvis Skulte, Ivars Godmanis, viņa pirmās premjerēšanas laikā, arī kuģniecības padomes loceklis, un Māris Gailis, arī kuģniecības padomes loceklis un pārējie. Šeit ir redzams arī Pēteris Avotiņš attēlā, tolaik kuģniecības priekšnieks, vēlāk kuģniecības direktors saucās, un viņš ir tiešais vainīgais šo te kuģniecības, Latvijas kuģniecības 90 kuģu pakāpenisku nodošanu offshore zonā, ar to Latvijas valsts cieta zaudējums 1,200,000,000 apmērā, dolāru apmērā, jo tajos gados vēl privatizācija nekāda nebija notikusi, un tas bija pildīgs valsts īpašums. Skulte Santamar Holding Company Limited, pats Avotiņš, Sijā Majers, Latvija. Astres Tankars, Kļaviņš, kuģniecības. Par nodotiem kuģiem tika iecelti ar Valsts akcijas sabiedrības pilsētas aģentūras valdes lēmumu pilnvarnieki. Drūvis Skulte, pilnvarnieks, Latmar Holding Corporation. Atkal Drūvis Skulte, Santamar Holdings Company Limited. Pēteris Avotiņš, kuģniecības direktors, Sijā Majersk, Latvija. Kļaviņš,
Latvijas tanku daļas priekšnieks, tika iecels par pilvārnieku East West Tankers Limited. Un atkal jau trešo reizi Drūvis Skulte, Latvian Shipping Corporation. Šie te pilvārnieki, par kuriem pašlaik arī sakarā ar tagadējo krīzes stāvokli, daudzos uzņēmumos iestādies šie pilvārnieki, tika, nu, viņi amati likvidēti. Līdz ar to valstī, valsts atguva, kā teikt, vai varēja neturpināt viņiem izmaksātās lielās algas. Kuģniecības pilnvarnieki, vai pareizāk sakot, kuģniecības nodotajā kuģi ārzem kompānijām offshore zonā, nodiniem kuģiem, kur bija tas pats Drūvis Skultes, trijās lielās kuģošanas kompānijās ārzemēs. Arī vēl šobaldien tur atrodas saņem milzīgu naudu, cik lielas summas un kā tas ir lielais noslēpums, ko nekad neizpaudīs neviens no bijušajiem, ne no tagadējiem valdības locekļiem. Godmanis arī pats, kā teikt, bija dažās tur, un piemēram, kuģi, kas tika nodoti, teiksim, Bulduru, Asaru un Pumpuri, ir nodoti Latvijas kuģniecības grupai Latmara Holding. Tā Latmara Holding atrodas Liberijā, Āfrikas rietumu krastā. Latvijas kuģniecība nozīmēja pilnvarnieks, kuri it kā veica uzraudzības funkcijas par nodotiem kuģiem offshore zonā. Piemēram, tankuģi, Bulduri, Asari, Pumpuri, kuri tika nodota Liberijā. Liberija tā ir valsts Āfrikas rietumu krastā. Kur atrast, teiksim, šīs te Latmara Holding, kurai nodot šie minētie trīs tankuģi, nav iespējams, jo tā ir tā saucamā pastkastīša firma, kurai nekādi, teiksim, Liberijas galvaspilsētā Monrovijā nav nekāda iestāde, kas, kurai šie kuģi ir nodoti un kurai pienākās peļņa. Tā ka ir ļoti iespējams varbūtība, ka tā peļņa nonāca atpakaļ šiem te pilnvārdiekiem, tam pašam Drūvim Skultem un pārējiem. Drūvim Skultem un pārējiem, un viņi arī šo te naudu rīkojās, ne jau tikai personīgi, bet arī attiecīgām augstāvošām personām, tepat Latvijā, ar tiem naudu dalījās. Tagad, šodien, kad tiek likvidēti līdzīgi pilnvarnieki, tepat Latvijā, ko mēs katru dienu dzirdām par tik un tik, kas ir noticis ar Latvijas kuģniecības, tādī pat Liberijā nodotiem kuģiem un ar Drūvis Skulti un citiem pilnvarniekiem. Nav zināms, par to klusums un nekādā veidā viņi netiek, kā teikt, par viņiem zinots. Varbūt viņi šodien vēl, kā teikt, strādā kā pilvarnieki, varbūt jau nav, bet nekādu ziņu
93. un līdz 95. gadam, kad es strādāju, arī kad vēlāk sāka interesēties arī Saeimas deputāts Guntars Valdmans, kurš ierosināja to parlamentāro izmeklēšanu, nekas netika darīts zināms. Godmans jau to, savu pirmo premjerēšanas laiku bija beidzis, ka viņš 90. gados bija premjerministrs. Arī vēlāk, kas bija Latvijas valdības vadītāji, neviens neko nedarīja, ne prezidenti, ne arī tagadējais prezidents. Nu, kuģniecības jautājums, kā teikt, ir noraksts dziļi, ne, jo neviens nav interesēts no mūsu augstāk stāvošiem valdības un varas amatpersonām šo jautājumu pacelt, jo tad atklātos ļoti, nu, teiksim tā, tādi fakti, kas, nu, maigi izskatās būs valstī godu nedarīt, un arī, kā jau bieži dzirdēts, mūsu valsts izskatās kā tā vienkārši tāda banāna republika. Bulduri, asari, pumpuri, ko es nosaucu, tie ir tankuģi. Viņi galvenokārt no Ventspils pārvadāja naftu un naftas produktus vai citu šķidro kravu, nu, galvenokārt uz Rietumu Eiropu. Vēl tika nodoti 4 konteineru kuģi. Simons Bolivārs, Pieris Pujāts, kapteins Thompsons, kapteins Jakovļevs. Interesanti, teiksim, te ir uzrādīto kuģa vērtība 919,343,369,371 amerikāņu dolāru. Kuģu nodošana offshore zonā sākās vēl pirms Latvijas neatkarības atgūšanas. Toreiz bija kuģniecības priekšnieks bija pats Paderovs. Viņa laikā tika nodoti tādi kuģi, dīzeļu kuģi Sigulda, gāzvedēji kuģi. Jūrmala, Dzintari, Lielupe. Valsts pilvarnieki, kuri tika nozīmēti Latvijas kuģniecības kuģu pāraudzībai offshore zonā, tika nozīmēti sākot no 93. gada februāra. Viņi tika nozīmēti dažādā laikā, iespējams, ka citi vēlāk, citi agrāk, bet principā visi kuģi, kuri aizgāja uz offshore zonu, kā teikt, nepietika tikai ar kuģniecības direktoru pavēli. Visi šie pilvarnieki tika nozīmēti, nu, kādā līmenī, bet
privatizācijas aģentūras, bet vēl kad privatizācijas aģentūra varbūt vēl nebija. Privatizācijas aģentūra, vai tik nebija? Ah. Privatizācijas aģentūra, 96. Tad šo te kuģu nodošanu sankcionēja ministra kabinets. Tā kā ar ministra kabinetu, nu, vai premjerministra, kā teikt, sankcija. Šis ir kuģniecības pilnvarnieku pilns saraksts. Pavisam pavisam tādu bija 25. Te jūs redzēt Kļaviņu, kurš nomainīja Pētera Avotiņa kuģniecības direktora amatā. Te ir atkal Drūvis Skulte, kurām tika būt par pilnvarnieku Latvian Shipping Corporation. Tas ir Libērijā, un kurām, kā teikt, tika nu, lielākā alga no visiem pārējiem, vairāk kā Godmanim, vairāk kā Mārim Gailim, nu un citiem kuģniecības pārvaldes speciālistiem. Nav zināmi konkrēti fakti par šiem 25 pilnvarniekiem, vai viņi ir vēl tajās offshore zemēs, tajā pat Libērijā un Kiprā un citur, vai viņi arī ir atcelti. Jo pēdējā laikā, kad sākās pilnvarnieku, vai kā viņi arī saucās pārstāvju štatu samazināšanu tepat Latvijā, par tiem, kas ir ārzemēs, kas ir offshore zonā, nekādu ziņu nebija, ne presē, ne televīzijā, nekādos masu medijos, par to ir pilnīgs klusums. Ir ļoti iespējams, ka viņi arī šodien vēl tur pat atrodas, kur viņi paši faktiski atrodas, tas tam zināms, ja tur tādī pat Libērijā, kā teikt, viņi ir Āfrikas rietumu, Atlantijas okeāna rietumu krastā, un viņi ir tikai tā saucamā paskatīšu firma, nekādu, kā teikt, faktisku, fizisku, iespēja, kā teikt, atrast, kur tāda šī te Latmar Holding Corporation, kāda viņa adresa, arī pat Libērijas galvaspilsētā Monrovijā vai kur citur, nav zināms un nekad nebija zināms. Vai par to mūsu masu mediju klusē? Kāpēc? Un kāpēc arī tagad šajā te krīzes situācijā nekas, neviens vārds nav ieminējies par šiem te pilnvarniekiem, 25 pilnvarniekiem, kur viņi ir, vai viņi vēl turpina grābt miljonus, ne par ko, par no Latvijas valsts īpašumu, no Latvijas kuģniecības nozagtiem 90 kuģiem. Māris Gailis bija valsts pilnvarnieks SIA LAT Container Service. Šī gan nav ārzonas vai offshore zemes firma, bet kā
kur viņš tieši atradās, kā viņš saņēma to pilnvarnieka atalgojumu, daudz zināms. Nekad manā laikā, kad es vēl biju valsts kontrolieris, kad es nodarbojos ar šo te offshore zonā nodotiem kuģiem, vēl ziņa nebija. Nekur atrodas, teiksim, tas pats Drūvis Skulte, kur viņam ir darba vieta. Vai viņam ir darba vieta, viņam atrodas Liberijā, vai Mārim Gailim atrodas, teiksim, tepat Rīgā, nekādas ziņas nebija. Kur viņš to tieši no kurienes viņš saņēma? Ir nu, versija tāda, ka, teiksim, tie, kas pilnvarnieki bija offshore zonā no tādiem kuģiem, tie saņēma naudu attiecīgā firmā, teiksim, tad ir pat Latvar Holding Corporation Liberijā, kur saņēma algu, un cik saņēma algu? Māris Gails pa to Latvijas konteineru servisu, kas nebija ārzonā, kas nebija offshore zonā, tas arī nav zināms. Un nebija zināms arī pēc tam, kad es jau atstāju darbu valsts kontrolē 95. Gada augustā. Ļoti problemātisks ir jautājums, kā dabūt ziņas par šo dodoto offshore zonā kuģu tehnisko stāvokli, vai šie kuģi turpina pārvadāt kravas un kādos maršrutos, kādās līnijās, teiksim, Atlantijas okeānā un citur viņi, kā teikt, kursē, kādas kravas viņi pārvadā. Nu, teiksim, par tankojiem ir skaidrs, naftas produkts, kādu kravas pārvadā tie četri nosauktie konteineru kuģi. Un kā varētu vai caur viņiem, vai kādiem citiem, ko viņi pašreiz, vai viņi ir atstādināti no šiem amatiem, vai viņi vēl tāpat turpina saņemt algu, vai no offshore firmām, vai no Latvijas kuģniecības iespējams. Nu, nav zināms, un to vienīgi varētu dabūt zināt, ja, teiksim, nu, jāsāk ir izmeklēšana, vai otrreiz jāsāk ir tagad valsts kontrolē, nu, visiem zinām, enerģiski vadītāji Ingolds Sudraba, varbūt, ka viņi arī uzņemtos, teikt, atkārtot šo pārbaudu, kāds ir tomēr nodoto kuģa liktenis, ja tā var teikt. Varbūt Latvijas kuģniecība vēl padomu laikos bija lielākā, teiksim, lielākais uzņēmums, kurš Latvijas, nu, Latvijas republikai toreiz pelnīja valūtu. Vai tagad, ka viņi nodot jau 15 gadi, tūlīt būs, ka viņi jau pēdējie ir nodoti tādī offshore zonā, un viņi arī tāpat tagad pelna naudu tām offshore firmām, kā varētu dabūt atgūt to milzīgo peļņu, ko viņi ir ieguvuši pa kravu pārvadājumiem šajos gados. Vai būtu iespējama nacionalizācija, bet ja nacionalizācija, tad viņi atnāk un, kā teikt, vai arī būtu iespēja, teiksim, kaut kādā starptautiskā tiesvedības kārtībā atgūt vai pieprasīt no viņiem piedzīt no tām offshore firmām, to iegūto peļņu vai daļu peļņas vai kā citādi, jo Latvijas valstī tas būtu tagad šajā stāvoklī būtu ļoti liels atbalsts, ka mums vēl tagad iet runa par to Latvijas valsts bankrotu, par kādu draudu, kā teikt, arī ārzemēs. Tas būtu, kā teikt, tagad runājām par 500 miljoniem, kādos 500 miljonus atgūt, tad jau, nu, cik jau kādu pusgadu no vietas par tie 500 miljoniem mēs zinām visi. Bet tur būtu, nu, es tā aptuveni saku, nu, vismaz 10 reizes 500 miljoni būtu,
ko Latvijas kuģniecības kuģi ir nopelnījuši ar kravu pārvadājumiem tām offshore firmām. Varbūt tomēr padomāt par nacionalizāciju. Varbūt saimai steidzīgi ir jāpaņem likums par nacionalizāciju.